Tavi jaunie vasaras vakari uzkarsētu attiecību virtuvē STV pirmā. So good luck. Tā ka veiksmi. Laiks sākas tagad. Šī ir virtuve, kur sapņi tiek pagatavoti un drupināti. Atnāc uzvarēt kā visi. Likmes ir augstas. 3, 2, 1... Laiks! Attiecības tiks pārbaudītas un draudzība apšaubīta. Es tik daudz palīdzēju. Netik uz priekšu, jo palīdzēju tev, bet es būtu palīdzējusi tev. Šī ir virtuve, kur par labāko šefpavāru kļūst tikai labākais. No 24. maija, darbdienās 20 pār 7. STV 1. Mēs tikai iesildāmies.